Pēc 4 gadu ilga pārtraukuma pie pilsētas iedzīvotājiem un viesiem šogad atgriežas konkurss Miss un Misters Rēzekne. Pateicoties Intas Fogeles pamudinājumam un pasākuma idejas autoris Kristīnas Viļumas uzņēmībai, Rēzeknes pilsētas svētku ietveros mūs atkal priecais fakts, ka ir atrasts skaistāko jauniešu pāris, kas lepni var nest Rēzeknes vārdu ne tikai Latvijā, bet iespējams arī pasaulē. Principā uz savu galvu es paķēros taisīt šo konkursu, nu, bet viss jau kārtībā. Un ir tā, ka mums ir mēģinājumi principā 5 reizes nedēļā. Reizes divas ir horeogrāfija, ir fiziskie treniņi. Tā kā redzat, jau 2 mēnešus mums notiek mēģinājumi, treniņi, viss kaut kas. Dalībniekus bildēs iemūžinās ne tikai konkursa oficiālais fotogrāfs Uldis Vilks. Šī konkursa ietveros būs arī vēl viens konkurss – labākais gada fotogrāfs. Ir izvēlēti 5 labākie savu darbu iesūtītāji, kuri cīnīsies par šo titulu. Katriem 2 dalībniekiem, puisim un meitenim, sataisīs fotosesiju, un tad konkursa laikā jau pats Uldis ar Rēzeknes vienu no labākajiem fotogrāfiem Jāni Litānieku izvēlēsies to, kas tiešām ir pelnījis saņemt titulu un gada labākais fotogrāfs. No pretendentiem, kas pieteicās konkursam, kompetentā žūrija izvēlējās labāko desmitnieku – 5 meitenes un 5 puišus. Kas pamudināja šos jauniešus piedalīties konkursā? Nākamā man sagaida 2 lieliski mēneši, interesanti, kopā ar jauniem cilvēkiem, jauniem paziņām, protams, arī treniņiem. Es atnācu uz konkursu, lai pārvedu bailes no uzstāšanas publikas priekšā. Un kā veicās? Pagaidām viss iet normāli. Cik daudz ir jāmēģina un vai ir sarežģītas nodarbības? Jāmēģina daudz un katru dienu ir savādākas nodarbības. Man sākas jau no paša rīta. Kura no nodarbībām tev patīk visvairāk? Horeogrāfijā. Šajā konkursā piedalos galvenokārt, lai pilnveidotu sevi, lai šī vasara būtu savādāka nekā citas. Vai ir daudz jāgatavojās, ja mēģina? Jā, jāgatavojas ir daudz, nu, bet, kā mēs zinām, nekas tik viegli nenotiek. Tādēļ smags darbs, protams, vienmēr ir jāvelta, lai kaut kas galu galā sanāktu labs. Jau 2 mēnešus konkursa pretendenti tiek fiziski un emocionāli gatavoti finālam. Šinī laikā ar viņiem strādā psihologi, stilisti, horeogrāfi, foto- un videomeisteri, ārsti un citi speciālisti, kuri palīdzēs jauniešiem attīstīt savas spējas vēl vairāk un pilnveidot sevi. Principā pa lielam horeogrāfija ir pabeigta, ja, viņi zina visu tekstu, ja, nu horeogrāfiski, ja, dejam. Tagad jāstrādā ar sikumiem, kaut kādiem, ar kaut kādu tehniku. Kā jums patīk strādāt ar Rēzeknes jaunatni? Man patīk, ja, baigi talentīgi visi, gan meitenes, gan džeki, un ļoti atri visu ķēr. Konkursa finālā 3. augustā Rēzeknes kultūras namā skatītājus sagaida šovs, kuru vadīs Lauris Reiniks. Šajā dienā mūs pārsteigs ne tikai paši konkursa finālisti ar saviem talentiem, bet priecēs daudzi viesmākslinieki, kā piemēram karstasinīgais itāļu dziedātājs Roberto Meloni, kā arī citi Latvijā atpazīstami mākslinieki un dejotāji.